Šoreiz raidījumā, kur paliek nauda, runāsim par šogad pieredzēto apjomīgo kreditēšanas pieaugumu un to, kādas varētu būt attīstības tendences nākotnē. Problēma ir, ka ekonomikas izaugsme pamatā šodienas ekonomikas apstākļos ir iespējama tikai pakalpojumu segmentā. Kreditēšanas pieejamība kā tāda jau ir bijusi vairākus gadus, bankas ļoti, ļoti ir vēlējušās kreditēties. Mm.